Pirms gada Talsu pensionāru biedrībā ievēlēta jauna valdes priekšsēdētāja Aira Bērziņa, kura ir entuziasma pilna senioriem sniegt arvien plašākas iespējas būt aktīviem un mācīties daudz ko jaunu. Pēc sarunas ar nevalstisko organizāciju pārstāvjiem Airai radusies ideja sākt rakstīt projektus, lai šo nodomu īstenotu. Tā sākās mans ceļš uz projektu rakstīšanas grūts, bet man bija palīga. Šis projekts ir sadarbība ar partnerību un lauksaimniecības atbalsta dienestu un pašvaldības finansējumu. Tagad tā atsauce bija liela. Viss prasa, kad būs nākošais un nākošais un nākošais. Doma ir rakstīt vēl kādu projektu. Lai diena iesāktos pēc iespējas labāk, fiziskās aktivitātes jāveic jau no paša rīta. Tikko kā atveram acis, vēl neizkāpjot no gultas. Vispirms jau mentāli tev ir jāsaprot, ka tev tās fiziskās aktivitātes vajag. Un tad, ja tu mentālajā līmenī, apziņas līmenī saproti to, ka tev ir jākustās, tad jau viņas iet tādā balansā. Un visam ir jābūt dzīvē balansā. Es domāju, ka mūsu vecumā ir aktivitātēm liela nozīme. Es pat arī eju uz vingrošanu, es eju uz Eiropas dejām. Nesēdēt mājās un iet cilvēkos un piedalīties visur. Un būt atraktīvai, un nestāvēt klusu un negaidīt, ka citi tev iztekaidēs. Fiziskās aktivitātes ir nozīmīgas ne tikai tāpēc, lai būtu pēc iespējas spēcīgāks un veselīgāks, bet arī tāpēc, lai neizjustu vientulību. No aktīva dzīvesveida līdz mazkustībai ir viens solis. Kustēties ir arī iziet no mājas, un ja tu neesi fiziski aktīvs un to nedari, tad tu tur arī nekur neesi. Un tad ir tas skaistais paraugs vientulība. Un tad, ja iesēžās, tad vairs, kur tad es iešu, kā tad es izskatīšos, kā tad es būšu, un ko tad es teikšu, un ko tā tur teiks, un ko pa manim teiks, un es nemācēšu, un ko. Es domāju, ka tādi viņiem ir iemesli. Jo viņi vienmēr atrunājās. Seniori atzīst, ka šāda veida pasākumi ir brīnišķīga iespēja būt kopā un produktīvi pavadīt laiku. Viena no lietām, kas senioriem paliks atmiņā, aktīvu dzīvesveidu papildina arī veselīgs uzturs. Ko mēs tik te nesarunājam par visādām brokastīm, vakariņām un pusdienām un visādas tādas problēmas risinājam. Man tik ļoti pārsteidz, kad visi pareizi uz zivs, mēs ēdam visu laiku zivs, mēs ēdam zivs. Tā jau nav, cilvēks ēd visu, kas viņam ir un kas viņam garšo. Mums taču ir gadi jau, un tad sāksim pareizi ēst. Tas jau jāsāk ir jaunībā ēst. Un mēs pildījām tāds atmiņas vingrinājums iepriekšējā reizē. Fenomenāli. Atmiņa ir jātrenē, un viņi to dara. Seniori atzīst, ka Talsu novadā ir gana daudz iespēju, kur aktīvi pavadīt laiku. Jautājums tikai, vai mēs paši to vēlamies. Nīceta Anna Stariņa, Artūrs Reinholds, TV9 Pakalni.